Otrā spēle, kur aplūkosim, ir nu jau nepilnus 4 mēnešus publiski pieejamais Electronic Arts izstrādātais trešā personas skata šūteris Battlefield Heroes. Sorry, bēdā! Wrong trailer! Battlefield Heroes ir nu jau kārtējā free-to-play tipa spēle, kuras vienīgie ienākumi tiek ģenerēti no spēles iekšējās reklāmas un pašsaprotamajiem un neizbēgamajiem mikromaksājumiem. Ja pirmais punkts šķiet visiem jau sen pieņemts un lielā mērā spēlētājiem parastajam pelēkajam īsti nepamanāms un netraucējošs, tad otrais punkts liek nedaudz nobažīties. Vai tik atkal mums nebūs iespēja izbaudīt uz savas ādas kārtējos nesamērīgi stipros ieročus un personāžus, kas iegādājam vien par īsto naudiņu un nu nekādi citādi. Jau pēc pavisam ātras iepazīšanās ar spēli sapratu, ka uztraukumam nav pamata. Pārsvarā viss, kas ir nopērkams, ir vien nenozīmīgi vizuālie uzlabojumi. Tas ir spītīgas mantiņas, kā piemēram mūziņas, cepurītas, cindiņi, zābaciņa, džemperīši un siksniņas, kas nu nekādi neiespaido spēles procesu, padarot spēlētāju īpašu ātru vai izturīgu pret virtuālo svinu un lielgabaliem. Līdzīgi kā tas ir ar Quake Live, arī šajā spēlē mums nav jānoņemas ar drūmākā izmēra failu manuālu vilkšanu no tādām lokācijām, kur lejupielānas ātrums mūs atmet 10 vai vairāk gadus senā pagātnē. Bet tas gan tiek izdarīts automātiski, izmantojot pārlūku programmu spraudņus. Pati spēle arī tiek palaista no interneta pārlūka, līdzīgi kā tas ir jau ar iepriekš minēto Quake Live. Atšķirībā no Quake tipa spēlēm vai tās pašas Aliens of Valiant Arms, Battlefield Heroes nav īpaši apveltīta ar tādu iespēju, kā gandrīz nekavējošos iesaistīšanos cīņā, neiespringstot uz pretinieka meklēšanu un uzbrukuma vai aizstāvības plānošanu. Iespējams, ka pie šāda ātruma un spēles asuma trūkuma var vainot savdabīgo Capture the Flag režīmu, kas paredz vairāku karogu, kas izmētāti pa visu kārtu uzvilkšanu mastā un nosargāšanu, kas notiek līdzīgi kā populārajā Team Fortress 2 spēlē ar kontroles punktiem. Spēlē ir pieejami divi dažādi karšu tipi – Infantry un Vehicle. Pāris vārdos raksturojot abus karšu tipus, viena akcents tiek likts tieši uz kaujām izmantojot pašu kājiņu pārvietošanos priekus un ieročus, ko var paslēpt aiz metilīšu, proti automātus, pistoli, granātus un tamlīdzīgas iznīcināšanas priekus, papildinot ar pavisam nelielu transporta klātbūtni. Savukārt vehicle režīmā tas tiek papildināts arī ar gaisa tehnikas un tanku iespējām. Tas ļauj ievērojami ātrāk šķērsot plašās teritorijas un efektīvāk piedalīties masu iznīcināšanā pretinieku kontrolētajās teritorijās, kas kā likums vienmēr būs karoga perimetrā. Pārvietošanās un pašu kauju ātrums ir krietni lēnāks un vienmuļāks gan kā Alliance of Valiant Arms, gan kā Combat Arms, un nemaz nerunājot par šoreiz tik bieži piesaukto Quake Live. Tas nebūtu nav tas sliktākais variants. Ja esi alerģisks pret ātru spēles stilu un mēdz būt aizspriedumi pret ieročiem, kas 5 sekundžu laikā izšai vairāk lodas, kā vidējais saules puķu grauzēs un tavu mobilā telefonu un kabatas naudas tīkotājs spēj izlamāties. Un kaujas stilu, kurš piedāvā iespēju tikt virtuāli piesmietam tikpat ātru un nemanām, kā bez uzraudzības atstāts auto pie Salaspils memoriāla. Īpaši jāuzslavē izstrādātāji cieši turēt procesā ar maksas pakalpojumu īpatnībā, un vēl ir praktiski vienīgo lietu, kas spēlētājs varētu noturēt ilglaicīgu spēles personāla attīstīšanas iespējām. Attīstības iespējas mums jau pilnveidot vairākas kaujas iemaņas un mākslas, pavarot plašākas iespējas darboties gan kā datriem, kas spēj nekavējoties atjaunot zināmu daļu veselības sev un tūmu esošiem sabiedrotajiem, tā arī attīstīt iespēju redzēt savu sienām pretinieku atrašanās vietas uz neilgu laiku, pilnveidot degošu ložu šaušanas prasmes un tā tālāk. Un tam nav nepieciešams iegādāties maksas punktus, tas viss ir izdarāms arī tāpat mirstīgajam pieņemamajā veidā bez maksas. Lai arī cik jauki spēle būtu nostrādāta vizuāli un apveltīta ar patiešām jauku humoru un pavisam nekaitīgiem mikromaksājumiem, ir arī pāris nianses, kas var radīt samērā nepatīkamus piedzīvojumus. Un viens no šādiem mirkļiem ir personīgo spēles telpu izveidošanas nevarēšana, jo Battlefield Heroes rankoto servera hostēšana ir maksas pakalpojums, liedzot vienkāršā veidā izspēlēt, piemēram, klanu karus. Par laimi ir vismaz iespējams saglabāt bukmarkos kādu specifisku serveri, ja nu sagribas palēkāt kopā ar saviem čogiem savā stūrītī, nevis nejaušu publisko telpu ar tikpat nejaušu tās publiku. Pilnīgi iespējams, ka tas ir tā tāpēc, ka Electronic Arts arī nemaz nav plānojusi un negrib redzēt Battlefield Heroes ejam kompetitīvu tipa spēles tapu.
Lai nu kā spēle ir gandrīz vai must have, vai vismaz iemēģināšanas vērta tiem, kam nav svežs Battlefield spēles stils, kam patīk Team Fortress 2 gaumē ieturēts vizuālais noformējums, un tiem, kam varbūt jau sen ir noriebušās realistiskās spēles ar pārkačātiem unkuļiem muskuļu kalniem, uz kuru balss tembra fona tanki izklausās pēc uzvalkamajām muzikālajām lādītēm un kas ar vienu lodi no pretinieka var izspiest ne tikai 3 litru burku ar asinīm, bet arī liktam piederst bikses no bailēm pēc pavisam nejaušas saskriešanās kādā šaurākā sānu ieliņām.